1. jūlijā aprit 5 gadi kopš īstenot administratīvi teritoriālā reforma, kā rezultātā no 26 rajonu un 522 vietējām pašvaldībām šobrīd izveidotas 119 pašvaldības, 110 novadi un 9 republikas nozīmes pilsētas. Pieredzējušais pašvaldības vadītājs Nikolais Stepanovs neslēp, ka viņa prāt teritoriālā reforma pēc būtības vēl nav pabeigta. Viņš uzskata, ka veiksmīgai reformas norisei būtu jābūt brīvprātīgai, taču dzīve ir pierādījusi, ka tā ir nevienmēr. Manā skatījumā viņa vēl nav pabeigta, jo tie mērķi bija nedaudz savādāki. Stepanovs uzsver, ka ieguvēja reformas rezultātā ir lielie novadi, kas spējuši īstenot vērienīgus infrastruktūras sakārtošanas projektus. Šogad Gulbenes novadā aktīvs ir 41 projekts. Lielās pašvaldības ir vinnētāji, ja? Un neviena tantiņa, kas tur īpaši nebrauc uz centru, kā kādreiz teica, ir pagastos bijušos, tagad, kā mēs saucam, pārvaldēs, tiek atrisināts viss tas pats un vēl viena otra operatīvāk. Tā kā tai ziņā viss ir normāli. Mazajām pašvaldībām ir problēmas citas, viņas nevar realizēt lielos projektus. Vidzemes lielākais Madonas novads aizvadītajā plānošanas periodā bijis līderos Eiropas Savienības fondu piesaistes ziņā. Domes priekšsēdētājs atzīst, ka investīciju piesaiste bijusi iespējama tieši tāpēc, ka novads ir liels. Vietveres vadītājs uzsver, ka finanšu apjoms ir ļāvis gan nodrošināt bezmaksas ēdināšanu visās novada izglītības iestādēs, gan iegādāties mācību līdzekļus. Madonas novads noteikti no reformas ir ieguvējis, jo mēs koncentrējām līdzekļus, lai pastiprinātu tās jomas, kas tātad rūpējas par investīciju piesaisti. Mēs esam ieguvuši ļoti daudz investīcijas, ja būtu bez reformas situācija, ja būtu katrs pagasts, kas mums ir 14 pilsēta atsevišķi, mēs noteikti tik daudz neiegūtu. Ošupes pagasts ir Madonas novada attālākais pagasts, līdz centram mērāmi vairāk nekā 40 km, kur pretī kaimiņos esošā Lubāna atrodas daudz tuvāk. Taču vietējo uzņēmēju un lauksaimnieku mudināti ar vienas balss pārsvaru savulaik pieņēmuši lēmumu pievienoties tieši Madonai, ko arī nenožēlo. Dzīvē patreiz ir pierādījies, kad visa saimnieciskās dzīves kārtošana arī Lubānas uzņēmējiem vienmēr atdurās Madonā, gan ieņēmumu dienests, gan banku sektors, lauksaimniekam tik svarīgais lauku atbalsta dienests, kas viss tāpatās bāzējās Madonas pilsētā. Lielākie ieguvumi Ošupes pagastā ir pagasta teritorijā realizētie projekti 500 000 eiro vērtībā. No attīstības viedokļa, no investīciju piesaistes viedokļa, mēs, domāju, viennozīmīgi esam tikai ieguvēji. Un tas saistīts ar to, ka mums ir novadā, lielā novadā ir lielākas arī kreditēšanās iespējas un tik daudz Eiropas fondu līdzekļi apgūti un investēti šajā teritorijā, pie mazāka formējuma tas nebūtu bijis iespējams. Savukārt vietējie degumnieku ļaudis par novada reformu īpaši galvu nelauza. Dzīvo kā dzīvojuši, galvenais, lai nepaliekot sliktāk. Uz Madonu pie daktariem izbraukāt varot, bet papīrus var nokārtot uz vietas pagast mājā. Tā jau viss normāli, jo ja kaut ko paprasa vai kā, visu jau ir nāk pretī. Nav tā, ka nenāk. Solī būs asfalts, bet vēl jau viņa nav uz degumniekiem. Kādi teicat, bija tā? No Meirāniem, jā, degumniekiem, bet tā nav, solī būsim pie Madonas, būs asfalts. Bet nē, nu cik jau viss it kā īpaši nekas mainījies, domāju, ka nu gan jau kas labāko pusi ir, jā. Kas jau cilvēki jau tā nesūdzās, ka būtu sliktāk kaut kas. Tādas pašas domas, tagad internetu velkti pa visiem ceļiem, mums katrai lauku mājai gan drīz vai. Nu gan drīz, kas no, jā. Nu, tā kā sliktāk nav palicis dzīvot. Sliktāk nav, nu kas tad noteikti. Es jau pensionārs, tā ir cita lieta, dzīvo vai tajos laikos es dejot. Cilvēks strādājošais. Strādājošais pensionārs, jā. Lauku ļaudis spriež, ka to, kā veidosies pašvaldību reforma turpmāk, varēs vērtēt pēc nākamajām saimas vēlēšanām.